Paldies mūsu gandrīz 3 gadus bijušajam plenēru krustāvam Vilnim Bitkovskim. Lūdzu, jau paralēli došu vienu no kāds ienāks, un tad jau vismaz es jau būs varbūt jau pietuvojies tam. Viņš vairs nav kultūras treģers, un kā teikt, mēra vietnieks kultūras un sporta jautājums mums ir tagad cits, tikko notika pašvaldības vēlēšanas. Diemžēl Vilnis Bitkovskis tagad ir, viņam ir arī, viņš ir arī zemesargs, un viņš piedalās mazu puisīšu meklēšanā, tas ir nebija kaut kāds ČP, kaut kur osmarēt. Tāda ir dzīve, to mēs visi zinām. Un tāpēc arī mums pieaugušiem māksliniekiem nav nemaz tik vienkārši radīt iesdas un zinot, ko tā ir. Arī sveiciens ir no Jūri Jirgena, tādās kultūras pārvaldes vadītāji, kurš arī ir kaut kur ļoti aizņemts, bet nu jūs jau viņus esat redzējuši. Es ceru, ka viņi būs uz noslēgumu izstādi, jo galvenais jau ir mums beigās atskaitīties, kā tā nauda ir aprūpēta. Un tā, nu, mums ir jāpateicās iepriekšējām domas sasaukumam par to, kā mēs varam šeit pabaudīt. Un es ceru, ka Ja nav filmi. Daudz jāstrādā. Viņš bišķi gaismā iedot ceļ, citādi galīgi viss ēnā. Savu saulīti parādījā. Super, mēs jau tā teicu, ka mēs gājām uz turienu uz to koktīlu, kad... Mēs jau galvenais teicu prognozēt, ka rādīja, ka būs šo saulīti. Šitas ir tā.
Protams. Jā, apstāst, cik tālu tikuši esat. Man, es vēl beidz. Liepājnieks. Pabraukā viss un filmē? Nu, es tagad izbraukāju pa tām vietām, kur varētu būt mākslinieki. Un nofilmēju.
otrā diena. Viņš smidzina. Bet ja jūs varat ēst ar daudz klātlietojiem un instrumentiem ēdīt, iesaļu mūžu plasmasu, mēs jūs būsim ēdīt. Tās to iesaļu mūžu, bet ir Mēģināšu taisīt nezilu jūru. Redzies, kas mums sanāks. Viņš gaišs jau pišā. Atgalāties ūdram ir sarīt un gaišs, kas mums nīlā piešā. Da. Sarīt, tam dušs pašal, jau mašīnu padņēl bagāžnik. Mēs starī zonu šo dūrā sīst. Da. И все равно дождь, и мы такие стали. Это вот с этим нашим, да, успела. Эзиц. Ну, эзиц. Ну, я... Эзиц. Эзиц. Пурнич. Мазинч. Es esi pilnīgi. Kā jums vārds uzvārds? Ā, jūs no akadēmijas? Akadēmijas? Nē. Studējums, ne? Kaut kāds akadēmijas? Jā, nu mēs ap divi arī. Ā, jūs arī. Es arī, jā. Man Jānis arī. Ā, jā, pareizi. Man nav piekabināt. Kā jūs sauc? Neonīla. Neonīla. Jā. Es tā pagāju. Pagā jūs plenērā nepiedalāties? Nē, man nav tāds tāds. Bet jūs atbraucāt, zinājāt, ka ir plenērs, bet gribējāt, nu, vai kā? Vai vienkārši tā patās liepājāt? Jā, pa vēldi, jā. Nu jā, bija jau visai, jā. Es domāju, bet, es gribu aizbraukt. Jūs uzvārds nav nekļūt jēdījā? Jā, jā. Es dzirdēju, jūs parādījā kaut kad bija. Viena intervija kaut kad mēnesi. Kaut kad dzirdēju. Thank you.
Ну, не, вот, ну, это такие. Вот тут разные состояния. Ну да, да, да. Я вчера яхту писал, ну, лазьму. Но тогда был такой ветер, что надо было держать картину. Ну да. Сейчас, сейчас хорошо. Не Людмила Коломенская, хороший способ, как ты сказала, Духовский, пожалуйста. Прачить такие резинки с крючками есть. Вот у меня в машине даже есть она на этом была. И берешь, скажем, если холст небольшой, то за холст, потом идет резинка сюда и здесь. И он не болтается. Потому что эти у меня не держат. А этот можно было вот отсюда и вот сюда. То есть, чтобы он прижимался. Да, да. И это хорошо. Вот я утром у нее взял, она мне дала. У меня где-то есть машина открытая. Так что это такая хорошая. Скасть. Как рыбаки своими ловами хвастаются. Довольный такой, видишь? Я поймал ее. Вот золотую жучку. Ты валика в фильме? Я спец, Лена. Я. Да, давай. Я. Доцарец, я? Я. Yeah. Viņi var iet, mērķi, ka ir vēl. Labāk? Nav.
tāds no jās. Nezinu, kad pusstundu. Pagad tu rītā, kā, tu būsi taču? Jā. Jūs ar autobusu brauksiet rītā? Jā. Es, laikam, varbūt autobusā iekapšu. Negribu jau sritini mīties.